šobrīd mēs esam gājuši tik tālu, ka šādais izskatās ierīce, kur atrodas jums šeit 24 stundas vai arī vairāk, ja tas būs nepieciešams, un viņa monitorēs jūsu sirsniņu un veiks visus pierakstus. Medicīnas centrā POC mums ir iespēja jums sniegt pakalpojumu Holtera monitorēšana. Kas tad ir šī Holtera monitorēšana? Šī manipulācija, nosauksim viņu tā ir 24 vai vairāku stundu sirdsdarbības monitorēšana. Kāda ir tad šī ierīce mums? Viņa ir vienkārši fantastiska manā ieskatā, tehnoloģijas attīstās. Kādreiz tas bija liels kastes ar daudz vadiem, apkārt dažādas jostas, lai tas viss nenokrit un neskaitām plāksteri, lai elektrodi neatlīd. Monitorēšana notiek vienkārši piestiprinot šo ierīci ar elektrodiem. Šādi izskatās šie elektrodi. Viņiem ir ļoti laba kvalitāte. Viņi nenies, kas ir svarīgi, viņi ļoti spēcīgi arī turas klāt, viņi ir ļoti jūtīgi, tad viņi var arī pierakstīt visdažādākās šīs izmaiņas, viņas ir tad ļoti laba uztveršanas spēja. Tas materiāls arī ļoti foršs, ļoti plāns, ikdienā viņš netraucē. Līdz ar to, tad, kad viņš ir pielikts, jūs vienkārši turpināt dzīvot, darīt savas ikdienas aktivitātes, tā kā jūs to darat ikdienā, un tad arī monitorē šo sirdi. Viņš arī principā neko neietekmē. Visas sportiskās aktivitātes, duša un tā tālāk, tas viss paliek, par to nevajag domāt, jo svarīgi, teiksim, izmeklējumam pašam par sevi ir reģistrēt sirdsdarbību normālai ikdienas slodzē. Ja? Un tad atrast kādu patoloģiju, viņa tomēr ir. Tad, kad tas ir darīts, pacients saņems rezultātu jau uzreiz ar ārsta aritmologa ziņu, kas tur ir atrasts un ko tālāk darīt. Kā jūs varat saņemt šo pakalpojumu? Viens ir ierasties uz medicīnas centru POC pie kardiologa vizītē, un ja viņam radīsies šī pamatotā baža vai vēlme jums veikt šo izmeklējumu, jums viņš nozīmēs, un principā uzreiz, ja ne tajā pašā dienā, tad nākošajā dienā šis izmeklējums ir pieejams. Un otrs variants būtu, kad jūs jūtat, kad jums ir kaut kādas sirdsdarbības problēmas, jūs izjūtat diskomfortu, tad bez nosūtījuma jūs droši varat atnākt uz šo izmeklējumu un vienkārši viņu veikt. Un jau ar gatavu rezultātu doties pie kardiologa šeit pat, medicīnas centrā, un saņemt konsultāciju.